Математический прекстати. Yeah. Tá ser parauts. Yo. Tūlīt sāksim, ja? Nobarina. Spējas skaitīt desmit apjoma attīstīta izpratne par skaitļiem un tiem atbilstošiem cipariem līdz desmit. Spēja netikt priekšmetus atrašanas vietas, lielumu, formu, krāsu un skaitu. Praktiskie darbojumi izprotdarbības ar saltītā masa un nosietā dibas. Risina vienkāršus tekstu uzdevumus, praktiski darbojoties, jā. Orientējas plāksne un telpa ir priekšstats par pulkstenī. Mēra ar nosicetam mēriem izdara elementārus secinājumus. Telotajā darbība zimašana, gleznošana, aplicēšana, jā. 500 years. Maza motorika, saskaņu roka raucu kustības, pareizi un tos pirkstus dažādus starp pirmus, pareizi turš cieras un griez. Taitaisa, aujtisa, vaitaisa, vērtisa, plēš papiru mīca, miklu prot locit, ja mūzika ir pieredze klausīties mūziku, izmanto kustības vai dziesmas mūzikas tēla atklašana, dzied un padēlies strotaļas. Tas ir mūzika, tas ir mans rajons, tas ir mūzika visur pieru un taru. Tas ir mūzika, nu katras beha slišna, katru mūziku patik dziedat ar ārpus mūzikas darbojumiem. Tas ir mūzika, mūzika, mūzika. Uztver un reproduce ritmu. Jā, skaļi dzied, atdarina kustības, apzinotas savu termini. Rotaļā. Izmanto kustības vai dziesmas mūzikas tēla atklašana. Tas viss tev palīdzēs, jā, dziedat un piedalās rotaļas. Patik dziedat ar atropos izvadot. Uztver un reproduce ritmu, ritmu. Katru reizi. Saskaņu roku un acu kustības. Pēdējo reizi mana... Pēdējo reizi mana vecmamiņa vienmēr teica man, plēš papiru, mica, miklu, protloci. Protloci, plēš papiru, jā. Un man vectētiņš vienmēr saka, kāp pa kapniem mainot kājas. Turiciet mūziku, mana šeit mūzika, un viņa mūzika, na rajoni mūzika, uztver un reproducer. Turiciet mūziku, mana šeit mūzika, un viņa mūzika, na rajoni mūzika, uztver un reproducer ritmu. Katru reizi.